Rakstniece Laima Kota ir Turcijā, un viņas uzrakstītais pirms 10 gadiem vienā no grāmatas Mana turku kafija sadaļām par 1999. Gada zemestrīci sasaucas ar šodienas nežēlīgo dabas katastrofu, kad zemestrīcē Turcijā un Sīrijā bojā gājuši 45 tūkstoši cilvēku. Rakstniece pirms mēneša, kad visvēl bija mierīga, bija šajās vietās. Mēs esam tik daudz kur ceļojuši. Arī uz Kahramanmaraš, Gaziantep, Şanlıurfa, Hatay provincēm. Un tur visur ir cilvēki, kuru telefoni ir manā telefonā, kurus es zinu. Un tā var, un tad, kad paskatos, kas, kā tagad notiek, nu kaut vai Antākija, kurā varēja pirms mēneša mēs tur bijām ciemoties un... Un tagad tur ir drupas, un man ir fotogrāfijās, man ir telefonā saldējums, ko mēs tur ēdām, un senā 1928. Gada vecā kafejnīcā, kas vēl joprojām darbojas, ko pārņēmuši bērni un mazbērni turpina strādāt, un viņas vairs nav. Es zinu, ka ir jābūt zemestrīces fondam, kur tiek uzkrāti līdzekļi, lai varētu negaidītās situācijās pēkšņi šo naudu izmantot. Laima Kota turpina vērot Turciju, un viņai ir ideja, kādreiz varētu tapt arī otra grāmata, kuras nosaukumā būtu tēja. Tradīcija forma mainās, bet dziļa slēptais saturs kā sargs un sargā sabiedrības veselīgumu, atgādina rakstniece. Nu, kad jau man pavisam šķiet tie turki galīgi aizrunājās vai tā kā aizrubeņojas, aizrunājas kaut ko, mēs vislabākie, mēs mūsu vislabākais ēdienis, vēl kaut kas, tad es saku paga. Es, ka tūlītās uzrakstīšu mana melnā turku tēja bez cukura, tad jūs redzēsiet. Rakstniece tagad tā īsti sajutusi, ka var tulkot no turku valodas. Un jau top Nobelprēmijas laureāta literatūrā rakstnieka Orhana Pamuka romāna tulkojums. Trilleris, kas stāsta par 16. 17. Gadsimta Stambulu, par miniatūru gleznotājiem, par piedzīvojumiem, veidojot kādu slepenu grāmatu sultānam. Vienmēr uzjautrina bieži vien savu vīru, kurš ir dzejnieks, kurš ļoti labi pārvalda turku valodu, izdomājot jaunus vārdus. Es brīnos, kādēļ turki to nelieto, jo tā varētu būt. Laima Skotas Turcijas stāstus grāmatā Mana turku kafija papildina arī koši fotoattēli. Grāmatas atkārtotais izdevums iznācis apgādā Dienas grāmata. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.